Labrīt, raidījumā Laimīgs un vesels! Šodien raidījumā esmu kopā ar jums, lai runātu par galvas sāpēm. Vai tās tiešām ir tik nevainīgas, ka var izārstēt ar vienu pretsāpju tableti, vai tomēr būtu pamatoti doties pie ārsta, lai meklētu īsto iemeslu? Par to raidījuma gaitā! Galvas sāpju vieta, to stiprums, ilgums, biežums, kā arī galvas sāpju iemesli ir daudzi, un tikai ārsts, izmantojot dažādas diagnostiskās metodes, var uzstādīt pareizu un pamatotu diagnozi. Jā, tas ir viena no tādām, teiksim, tā diezgan aktuālām sūdzībām, kāpēc cilvēki nāk pie ģimenes ārsta vai pie terapeita un sūdzās par galvas sāpēm. Galvas sāpes var būt kā reakcija uz jebko, uz sliktu garastāvokli, nomāktību, stresu darbā. Muskuļu saspringums sprandā, temperatūra, kas sākās, vai ar gripu tūlīt saslims. Tūkstot un viens iemesls. Tā nav slimība, tas drīzāk vairāk vai mazāk teikt ir simptoms, kur būtu jānoskaidro iemesls, kāpēc tās galvas sāpes ir. Galvas sāpes var būt gan trulas, asas, pulsējošas, konstantas, vieglas vai intensīvas. Tās iedala divās grupās. Primārās galvas sāpes, tās parādās pašas no sevis un nav saistītas ar citiem saslimšanas veidiem. Un otra grupa – sekundārās galvas sāpes, kas ir citas saslimšanas pavada simptoms. Lielāko daļu darba cilvēki veic sēdus, tie ir cilvēki, kas strādā ofisos, un kuriem ir garas šīs darba stundas jāpavada pie datora un ir arī pietiekami paaugstināt. Stresa līmenis un arī maskustīgs. Tas dzīvesveids, diemžēl, daudziem sanāk. Līdz ar to, tad, teiksim tā, šie divi iemesli, gan tas maskustīgums, gan arī šis te paaugstinātais stresa līmenis, abi divi var būt iemesls tam, kāpēc cilvēks cieš no galvas sāpēm. Bet tāpat galvas sāpes var būt nopietnas slimības simptoms. Un tādēļ, ja sāpes ir ilgstošas un nepārīt 3 nedēļu laikā, vizīte pie ārsta jāieplāno nekavējoties. Kādi ir tādi brīdinājumi simptomi? Kad uzreiz ir jāskrien. Piemēram, ja cilvēkam nekad tā galva nav sāpējusi, nav viņam tāda īpatnība, nav nesāparasti viņam galva. Un pēkšņi ir asas, stipras galvas sāpes. It sevišķi, ja viņas pavadās ar sliktu dušu un vemšanu. Tad gan nevajag daudz ko gaidīt, vajag griezties pie ārsta. Jebkura veida asas galvas sāpes, it sevišķi, ja viņas pavadās ar redzes traucēm, dzirdes traucēm, jebkādu tur, citu simptomu kā notirpums vai vājums, tas ir uzreiz signāls, ka jāiet pie daktera un labāk, protams, pie neirologa. Tā kā galvas sāpes ir kā pavadošais simptoms kādai slimībai, tad, lai noteikt to iemeslu, nereti tiek piesaistīta multidisciplināra ārstu komanda. Galvas sāpes vienas pašas kā tādas izolēt nevar ārstēt, tur ir jāskatās viss kopums kopā, lai tad saliktu kopējo bildi. Visbiežāk un nākošais, teiksim, speciālists, ko apmeklē pacients, atkarībā no tā, kas tad ir šīs galvas sāpju iemesls, bet pamatā tas ir neirologs un tālāk arī, teiksim, tā, ka tas ir arī diagnostis jeb radiologs. Protams, jā, galvas sāpju iemesls ir šīs iespringuma galvas sāpes vai arī stresa radītas galvas sāpes, tad tālāk noteikti strādā arī fizioterapeits, neirologs un jāpie paaugstināt stresa līmeņu, kas reizēm noved cilvēkus pie gadsimta problēmas, pīstekšanas sindroma, palīgā nāk arī psihoterapeits, kas arī var palīdzēt pacientam atrast pareizo virzību, kā tikt galā ar šo te nomocošo problēmu. Lai saprastu, kā visefektīvāk risināt galvas sāpju iemeslus, sākotnēji terapeits vai neirologs veic rūpīgu pacienta apskati klātienē, lai spētu saprast, kurā virzienā ejams tālākais diagnostikas ceļš. Ja mēs runājam par kaut kādām galvas sāpēm neparastām, kas cilvēku uztrauc, tad varbūt labāk iet pie neirologa. Un kādēļ? Tāpēc, ka tad, kad cilvēks pats mēģina pierakstīties kaut kādos izmeklējumos, jeb izlūdzās ģimenes ārstam, lai nosūtu uz vienu vai otru izmeklējumu, varbūt tas nav viederīgi, jo katram galvas sāpju veidam ir kaut kas īpatnējs, pie kā labāk būtu viens izmeklējums vai otrs. Mūsdienu medicīna nav iedomājama bez aparāta tehnoloģiju pielietojumu, gan ārstniecībā, gan diagnostikā. Tādēļ arī, lai izvērtētu patiesos galvas sāpju iemeslus, pacientiem tiek rekomendēti papildus diagnostiskie izmeklējumi. Šatad kolēģi nemaz, un es arī nerekomendēju nekādas izmeklējumus, ja apmēram pēc nav nekādu neiroloģisku simptomu, un mums ir skaidrs, ka nekas ļauns nenotiek, un varbūt mēs varam sākt ar kaut kādā ārstēšanu,
medikamentos, nemedikamentos. Un, ja cilvēkam paliek labāk, viņam nevajag iet cauri visiem izmeklējumiem. Ja, piemēram, galva sāp pavadās ar kaut kādām leikmveidīgām problēmām, tad akteris nozīmē arī elektroencefalogrāfiju. Ir, protams, magnētiskā rezonanse un kompjutera tomogrāfija, ar kur mēs apskatāmies taisni organisku bojumu, morfoloģisku bojājumu galvā. Ir virkne indikāciju, kuru gadījumos ir nepieciešama radioloģisko izmeklējumu veikšana. Visdraudošākā un visakūtākā situācija ir tad, ja galvas sāpes ir pēkšņas, ļoti, ļoti stipras un cilvēks zaudē samaņu uz kādu brīdi. Subarachnoidāls asins izplūdums ir tik sāpīgs kā naža dūriens galvā. Un parasti cilvēks arī uz neilgu laiku zaudē samaņu. Un tas notiek pie anērismu plīsumiem. Tā ir dzīvība apdraudoša situācija, un šādā gadījumā pacientam obligāti ir jāgriežas stacionārā un jāveic radioloģiskais izmeklējums. Šinī gadījumā izvēles metode būtu kompjutera tomogrāfija. Un šeit CT angiogrāfijā mēs redzam arterībazilāris galotnes anērismu, kura ir plīsusi, un tātad šis asins izplūdums ir noticis. Un šinī gadījumā, ja ir redzams, ka ir asins izplūdums, angiogrāfija mums palīdz noteikt arī iemeslu. Un pacients tiek arī tūlīt nekavējoši ārstēts. Medicīnas centrā ARS un medicīnas centrā ARS diagnostikas klīnikā pacientiem ir pieejami jaunākās paaudzes datora tomogrāfijas izmeklējumi bez un ar kontrastvielu, kā arī magnētiskās rezonanses izmeklējumi. Vienmēr būtu jāveic izmeklēšana pacientiem, kuriem ir hroniskas galvas sāpes, bet viņas mainās. Vienmēr ir bijušas kaut kāda viena veida, un pēkšņi viņas kļūst savādākas. Tāpat arī būtu jāizmeklē pacienti, kuriem ir ļoti stipras, lēni pieaugušas galvas sāpes, jo tās var norādīt par paaugstinātu spiedienu galvas kausā. Tā saucamo intrakraniālo hipertenziju, kurai cēloņi ir ļoti, ļoti daudz. Piemēram, audzēji, kas nospiež smadzeņu daļas vai nospiež vēderiņu sistēmu. Tāpat arī citi iemesli, kad attīstās hidrocefālija. Vai arī, piemēram, ir kādas asinsvadu malformācijas. Kā atzīst daktere, tad galvas smadzeņu un galvas asinsvadu izmeklēšanā ar magnētisko rezonansi ir virkne priekšrocība. Un viena no būtiskākajām ir tā, ka galvas asinsvadu angiogrāfija veids bez kontrastvielas. Un tas ir jau īpaši nozīmīgi pacientiem, kam ir nieru slimības. Ja mēs veicam magnētiskā rezonansē galvas angiogrāfiju, mēs kontrastvielu nelietojam. Un mēs arī nelietojam kontrastvielu, lai redzētu venozos sinus, jo ir angiogrāfija gan artērijām, gan vēnām. Diagnostisko iespēju ziņā klīnika medicīnas centrs ARS ir līderi ambulatoro iestāžu vidū, nodrošinot augstākā līmeņa, tostarp unikālas tehnoloģijas un piesaistot labākos diagnostikas speciālistus. Gribu vēl teikt, ka nevienmēr ir tik ļoti nopietnas slimības pie galvas sāpēm. Nevajadzētu aizmirst, kad arī deguna blakus dobumu iekaisumi. Sevišķi akūti, bet arī hroniski var radīt izteiktas galvas sāpes. Tāpat arī var sāpēt lokāli aiz auss, tad būtu jāvēršās tomēr pie ārsta, lai atšķirtu, vai šīs sāpes ir lokāls, teiksim, no aizaus pauguru šūniekais, un vai tās ir kādas irradiācijas sāpes. Nu, tāpat vēl jāuzmanās no galvas sāpēm un jāpievērš uzmanību būtu grūtniecēm, arī sievietēm, kuras lieto pretapaugļošanās līdzekļus, jo šie visi līdzekļi veicina trombožu rašanos. Un venozos sinusos, ja rodās trombi, tad nav normāla venozo asiņu atplūdi un arī palielinās šis intrakraniālais asinsspiediens. Tā nav akūta un tāda neatliekama situācija, bet tomēr pieaugošu galvas sāpju gadījumā arī tad, ja pievienojās miegainība, būtu jāveic šie papildus izmeklējumi. Izvērtējot gan klīnisko ainu, gan iegūtos diagnostiskos izmeklējumus, ārsts lem par piemērotāko ārstēšanas terapiju. Sākam vienmēr no tām vieglākām medicīniskiem līdzekļiem, no vieglākiem, no tabletēm, protams, kādu pretsāpu līdzekļu. Ļoti svarīgi nedot viņu ilgstoši, jo, ja
ar pretsāpju tabletēm nedēļas laikā nekas nepāriet, tad jādomā par kaut ko citu un jāpāriet pie citiem līdzekļiem. Nevienmēr galvas sāpju ārstēšanā būs tikai tabletes, ko daktars uzrakstīs uz receptes, bet tur noteikti būs arī vesela lietu kopums, kas būs jāstrādā tālāk. Ja tās būs šīs te stresa galvas sāpes vai iestiepuma galvas sāpes, protams, būs komplektā medikamenti, bet noteikti neaizmirst vajag par regulārām fiziskām aktivitātēm, par ārstniecisko vingrošanu, masāžu un fizikālās medicīnas procedūrām, ka šo stāvokli var tikai un vienīgi uzlabot, kā arī tas ir par šīm te ikdienas parastajām galvas sāpēm, ko mēs visbiežāk sastopam, bet ja galvas sāpju iemesls ir paaugstināts asinsspiediens, tad galvas sāpes mazinās nevis pretsāpju tablete, bet medikaments, kas regulē asinsspiedienu, viņu normalizējot. Protams, ja ir šīs te citas tipa galvas sāpes, kā migrēnas vai citu neiroloģisku patoloģiju izraisītas galvas sāpes citu iemeslu dēļ, tad tur attiecīgi būs specifiska vai nu neirologa nozīmēta terapija, vai nu atkal kāda cita speciālista nozīmēta terapija. Raidījumu piedāvā Medicīnas centrs ARS un Veselības centrs 4. Raidījumu piedāvā Medicīnas centrs ARS un Veselības centrs 4. Pētījumi pierāda, ka galvas sāpju iemesls var būt ne tikai kāda slimība vai nepareizs dzīves režīms, bet arī psihoemocionālais stāvoklis. Un šajā gadījumā visefektīvākais ārstēšanas plāns būs ne pretsāpju tablete, bet psihoterapeita terapija. Es teiktu, ka galvas sāpes kā ķermeņa signāls var parādīties pie praktiski visiem traucējumiem, kas notiek mūsu psihē. Gan pie šī izdegšanas sindroma, gan pie depresijas, gan pie trauksmes, gan pie sarežģījumiem profesionālā dzīvē, gan arī personiskā dzīvē, pie zaudējumiem. Visur viņas var parādīties kā viens no signāliem. Un bieži vien tieši tas, ka galvas sāpes ir parādījušās, tad beidzot ir tā kā biļete, ar kuru cilvēks atļauj sev iet un meklēt palīdzību pie ārsta. Un te ir situācijās, kad cits speciālists pasaka, ka nē, tomēr šeit visticamāk nav. Organisks bojājums, respektīvi ķermenis ir vesels, tad acīmredzot traucēta ir funkcija. Un tad to funkciju mēs varam ārstēt, pieņemot, ka ir jāatjaunot līdzsvars psihes un ķermeņa darbībā. Cilvēkiem nereti šķiet, ka vizīte pie psihoterapeita uzreiz nozīmēs, ka es esmu neglābjams slims. Kā arī daļa sabiedrības domā, ka psihoterapeits ārstē tikai pacients ar smagiem psihiskiem traucējumiem. Un te nu ir jāsaka, ka tā nebūt nav. Mūsdienu pasaulē ārsts psihoterapeits ir tikpat nepieciešams kā ārsts terapeits, jo mūsdienu vides radītā ietekme nereti vien mums liek justies bezspēcīgiem situācijās, ko nespējam atrisināt lielā emocionālā pārdzīvojuma dēļ. Katrs no mums kādā savas dzīves brīdī nokļūst situācijā, kurā sajūtas bezpalīdzīgs, viņš sajūt, ka ir zaudējis kontroli pār situāciju. Un ja pirms gadiem 100 šādu cilvēku tiešām uzskatīja par kaut kādā veidā bezcerīgu vai savādu, tad šobrīd gan medicīniskie pētījumi, gan arī metodes, kā strādāt šādos gadījumos ar cilvēku, ir pietiekami efektīvas, un pierādījumi ir pārliecinoši, lai mēs zinātu, ka šeit palīdzība ir ne tikai iespējama, viņa pat ir principiāli nepieciešama, lai cilvēks varētu vai nu atjaunot savu labsajūtu, vai arī sākt virzīties savu mērķu virzienā, lai to sasniegtu un sākt izbaudīt dzīvi. Līdz ar to, kad pie psihoterapeita nākt, kā teica viena no mūsu tādām psihoterapijas klasiķiem, jo ātrāk psihoterapija tiek paveikta, jo labāk, ja, jebkuram no mums. Bet praktiski jebkurā dzīves situācijā, ja ir zaudējums, ja ir kāda ķermeņa darbības traucējuma, ja ir attiecība traucējuma, visos šajos gadījumos ir vērts pieņemt, ka psihoterapija ir palīdzoša un vienkārši jāatļauj sev nākt un šo terapiju
izvērtēt, kā sev piemērot. Tiem cilvēkiem, kur galvas sāpju iemesls ir sēdošs un maskustīgi dzīvesveida rezultāts, kā piemērotākā ārstēšanas terapija būs fizioterapija. Fizioterapija kā ārstēšanas metode var būt ļoti efektīva galvas sāpju ārstēšanas gadījumā. Un to var lietot gan kopā ar medikamentozo terapiju, ko ir nozīmējis ārstējušais ārsts, tā arī pilnīgi atsevišķi. Fizioterapeits vizītes laikā vispirms iztaujās pacientu par simptomiem, ikdienas paradumiem, pēc tam, aplūkojot klātienē, izvēlēsies jums atbilstošākās fizioterapijas metodes. Pirmkārt, mums ir svarīgi konstatēt, kur ir tieši muskuļi ir iesaistīti, kur ir tie vainīgi pie galvas sāpēm. Tāpēc mēs pacientu izmeklējām no pēdām līdz, tā teikt, matu galiem. Jā, mēs konstatējam, kuri tie muskuļi ir saīsināti, kuri ir savilkti. Un tad sākām attiecīgi vājos muskuļus stiprināt un saīsinātos un saspringtos muskuļus atbrīvot. Tā mēs izmantojam gan slingu, gan teipu un masāžas un vingrošanu. Parasti visiem pacientiem tas metodes ir kombinēts. Ja? Un vienmēr sanāk ar pirmo reizi trāpīt desmitniekā un atrast to īsto metodu. Ja? Tāpēc ir ļoti svarīga tā sadarbība starp pacientu un fizioterapeitu, lai mēs kopā varētu atrast to pareizo un visu piemērotāk. Pie fizioterapeita cilvēks apgūst metodes, ko izmantot gan ikdienā galvas sāpju profilaksei, gan sākoties sāpju lēkmei. Protams, ja pacients pavada šeit ar fizioterapeitu kādas 45 minūtes stundu, tad, protams, viņš jūtu atvieglojumu uzreiz gandrīz kā likums. Jā, bet, protams, atnākot darbā un vai mājās, atkal ieņemot tas pašas nepareizās pozas, veicot tas nepareizās kustības, protams, tas viss atgriežas. Tāpēc ir svarīgi arī ne tikai tas, ko mēs darām šeit, bet arī tas, ko pacients dara pats mājās. Bieži vien cilvēki no vienas galējības kā galvas sāpju ignorēšana pāriet otrā, domās par insultu un iespējamu onkoloģiju. Tomēr aicinām neļauties satraukumam un saulaicīgi vērsties pie ārsta speciālista, jo iespējams tikai ar paradumu maiņu un fizioterapiju ir iespējams jūsu galvas sāpes uzveikt.